Premjeris Krišņāns Kariņš, kurš piedāvāja esošajā koalīcijā mainīt atsevišķus ministrus un atbildības jomu sadalījumus ar partneriem, esot gatavs arī otram scenārijam – veidot jaunu valdību ar citiem partneriem, ja esošie izmaiņām nepiekritīs. Kāds viedoklis par iespējamām pārmaiņām ir apvienotiem sarakstam, kurš kopā ar Nacionālo apvienību līdz šim iebildis pret koalīcijas paplašināšanas centieniem. To mēs veicāsim apvienotā saraksta Saeimas frakcijas vadītā vietniekam Jurim Viļumam. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Sagaid, ko tad apvienotais saraksts domā par premjera piedāvāto pārdali? Kāda būtu jūsu atbilde viņam? Nu, mēs apvienotais saraksts šo premjera piedāvājumu pirmo reizi, var teikt, sadzirdējām tikai vakar. Es noteikti to dzirdēju vakar tikai pirmo reizi, un es domāju, ka nepieciešama nu, tikšanās, un šobrīd mēs esam aicinājuši Kariņa kungu rītdien, var teikt, trīspusējā tikšanās reizē izstāstītu plašāk to pamatojumu, kāpēc šāds tieši piedāvājums, kāds tam ir pamatojums, tā teikt, nu, ka visu lēmumu jāpieņem datos balstīt. Varētu būt kāds pamatojums, kas jūs neapmierina, un līdz ar to mēs jau tā kā varam provizoriski zīmēt to otru scenāriju, vai tomēr jūs būtu gatavi vienkārši uzklausīt, un tad, nu, neatkarīgi no tā, kāds ir arguments, tomēr piekrist. Jo tas tāds diezgan ultimatīvs formulējums arī no Kariņa kunga puses. Nu, ziniet, nu, tieši tā, tas ultimatīvs, nu, mēs tādiem ultimātiem, laikam, esam jau pieraduši jau no jūnija sākuma, no maija beigām, kad visu laiku tika runāts par iespējamo valdības paplašināšanu vai citas valdības veidošanu ar citiem politiskiem partneriem. Nu, priecē, ka vakar tomēr arī, mēs šķiet vairākās reizēs, arī pats premjeris atzina, ka tomēr šī koalīcija triju partiju ir laba un loģiska un iespējams labākā kombinācija šajā Saeimā gan iekšējai, gan ārējai drošībai, nu, tādā loģiskākā, nu, uz to jāstrādā. Nu, bet plašāk, nu, es domāju, ka man šobrīd pat negribas dziļāk iedziļināties vakardienas paziņojumā, drošiņi, ka gribas dzirdēt sākumā plašāku skaidrojumu. To visam īsti... Ja tas arī līdz tam neizskanēja, nu, ne jūnijā, ne jūlijā, nekurā brīdī nebija runa par to, ka būtu nepieciešama kāda maiņa ar ministrijām, jo šis ministriju sadalījums, kā jau teicu, citam vienam medijam bija paša Kariņa piedāvājums pirms nepilna gada. Toreiz viņš piedāvāja, nu, piemēram, apvienotajam sarakstam uzņemties atbildību arī par veselības ministriju. Nu, to mēs arī izdarījām. Nu, strādājam kopā valsts labumam. Nu, valsts budžets šobrīd noteikti daudz svarīgāks nevis par to, kurš vadīs vienu vai otru ministriju. Viļam kungs, pavisam īsi sarunas noslēgumā gribam jautāt apvienotajam sarakstam. Šajā tomēr jaunajā piedāvājumā tiek piedāvāta ekonomikas ministrija. Un apvienotais saraksts gan priekšvēlēšana laikā, gan arī pēc tam daudz ir runājis. Arī tā skaitā par ekonomikas attīstību, par uzņēmēju darbību, par dažādām šīm saistītajām jomām. Jā. Līdz ar to, nu, vai tas nav tas lauks, kurā jūs būtu gribējuši realizēt savas ekonomiskās attīstības programmas? Protams, ka mēs gribētu īstenot aktīvāk mūsu priekšlikumus par uzņēmēju darbības vides sakārtošanu, arī par banku sektora sakārtošanu, par kreditēšanas plašāku piedāvājumu, bet es domāju, ka šie darbi jādara kopā koalīcijai un jānāk kopā un jārisina. No šobrīd arī valdības vadītājiem ir jāvada šis darbs uz priekšu. Mēs neatsakamies no atbildības, ja būs nepieciešams, mēs esam gatavi uzņemties ar ārlietu ministrijas vadību, ja jaunā vienotība nevar atrast savās rindās nevienu. Nu, ārlietu ministrija gan šajā piedāvājumā Nacionālajā apvienībai ir iezīmēta, bet ar jā vai nē, vai apvienotais saraksts būtu gatavs uzņemties ekonomikas ministrijas vadību? Mēs esam gatavi uzņemties visu ministriju vadību. Tā tad arī ekonomikas? Jā. Nu, ja nepieciešams, kāpēc ne? Atbilde ar pārliecību. Bet šobrīd vārams ir ļoti svarīgs, jo arī notiekošais, nu, manā gadījumā ir Latgales, un man ļoti svarīgi arī tas, ko vārams ir uzsācis, lai veiktu auditu, revīziju, finanšu revīziju Rēzeknē. Nu, un arī citās pašvaldībās pietiek darāmā, bet tajā pašā laikā pašvaldību vadītāji, es neesmu dzirdējis nevienu kritiku, Skaidrs, paldies, Viļum kungs, tikai apvienotā saraksta frakcijas vadītāja vietnieks. Mums rīt panorāmā pievienojās stāstot par apvienotā saraksta nostāju attiecībā uz premjera piedāvājumu veikt zināmu ministriju atbildības jomu.